Re, viss ēters ir te! Mūziķiem vasaras laiks ir ļoti darbīgs. Dažādi koncerti, festivāli un arī citi formāti, protams, un par savu veidu ikvasaras tradīciju, kas vienkārši pulsē kuplu izpildītāju loku, ir kļuvis mūziķa Guntara Rača autora vakars. Jā, nu, šoreiz tas izskanēs 12. augustā, vēl mazliet jāpagaida Dzintara koncertzālē, bet uz Guntara Rača gan mums nav jāgaida. Viņš šorīt ir pie mums kopā ar mūziķu Udģi. Tirzīt. Labrīt, labrīt, labrīt kungi. Prieksies redzēt. Jā, nu, pandēmijas ierobežojumi ir atcelti. Mūziķi atkal var darbīgi darboties savos vasaras radošajos plānos. Nu, kas ir tas, kas šobrīd visvairāk pietrūks? Nu, atkal satikšanās ar skatītājiem un cik tad radoši, darbīgi tā vasara rādās? Nu, ir ļoti darbīgi un ļoti radoši vasara. Mēs koncertējam gan ar grupu Bet, kurai ir 30 gadu jubilejas tūra. Un arī es gatavoju savam autoru vakaram Dzintara koncertzālē. Tas vienmēr ir bijis tāds man ļoti, ļoti īpašs notikums, un, jo tad es varu atrādīt kādas jaunas dziesmas, projekts, ar kuriem es sadarbojos. Un šoreiz koncerta pirmā daļa būs tāda īpaša raiba, jo es pirmo reizi mūžā dziedāšu kopā ar Rīgas doma zēnkori. Man tas ir liels izaicinājums. Būs arī Raimonda Paula jaunā favorīta, Paula Saija, būs Mārtiņš Kanters, ar kuru arī ir jauns albums un jaunas dziesmas. Un būs mana grupa Saldās sejas, kas vienmēr garantē jautrību, un iela mūziķa Evelīna Krāma arī vēl būs. Jā, Uģi, kā skat kopā ar Guntaru? Nu, ilgi jau skan, 30 gadi. Un, nu, dažādi, bet vairāk, jā, mēs jau kopā bijām krietni, jā. Nu, bet jau skan kā bet, un ir dzejas tikšanās ar lasītāju. Tur ir atkal tāds mazs kompakts sastāvs. Tur skan savādāk. Tas vairāk tā kā mēs tagad atskaņosim skaņu darbu. Nu. Sadarbība ilga, laba, radošā, dzejoļi paralēli arī top? Jā, ir protams, es nevaru tā uzreiz nolikt pa bremzēm un vienu gadu rakstīt, un tad vairs neko pēc tam ne. Protams, rakstās un gribas, un arī šī koncerta, tad 12. augusta koncerta, pamatā pirmajā daļā, kā reiz būs tās dziesmas, kuru pamatā ir dzejoļi no grāmatas 365. Tāpēc arī koncerta nosaukums ir 365. Jā. Ko, kā mēs dzirdējam, krāšņi tiešām un ļoti bagāta būs programma 12. augustā. Dzintara koncerta zāle izskanēs, bet ko mēs šorīt dzirdēsim? Bet pirms mēs dzirdēsim šorīt, man jāpasaka, ka koncerta otrajā daļā ir pilnībā nodot Ivo Fominam. Ivo Fomins ar grupu atskaņos savu jaudīgo koncertu programmu Cilvēks, un tātad koncerts būs divās daļās. Šodien mēs dzirdēsim arī dziesmu, kuras pamatā ir dzejoles no grāmatas 365. Stāsts par mazu putniņu, kurš pielido pie loga. Un ļoti interesē, kas tur notiek iekšā. Viņam šķiet, ka visa dzīve notiek tikai tur. Lai gan viņam pašam ir debesis, koki, zāle. Nē, bet kas tur notiek? Nu, dažreiz arī cilvēkiem šķiet, ka tās īstās lietas kaut kur notiek tur, kur viņš nav. Nu, mazs putniņš, jā. Kam pasaule esot par lielu, par daudz tajā kalnu un koku, par daudz tajā māju un ielu. Viņš raugās uz mani un gaida, kad beidzot es pārstāšu plusē. Tas putniņš jau nevar to zināt, kas notiek. Rūtīm šai pusē. Mazs putniņš klauvē un klauvē, bet logam ir aizskari priekšā, un nevar caur aizskariem redzēt, nevēlda, kas darās tur iekšā. Viņš raugās uz mani un gaida, kad beidzot es pārstāšu plusē. Tas putniņš jau nevar to zināt, kas notiek aiz rūtīm šai pusē. Viņš raugās uz mani un gaida,
kad beidzot es pārstāšu klusē. Tās putniņš jau nevar to zināt, kas notiek aiz rūtīm šai pusē. Tas putniņš jau nevar to zināt, kas notiek aiz rūtīm šai pusē. Nu, mēs visam noteikti zinām, kas notiks 12. augustā Dzintara koncerta zālē. Paldies, paldies, ka šorīt bijāt pie mums un tikamies vasarā. Paldies. Paldies. Mūziķi Uģis Tirzīts un arī Guntars Račs šorīt pie mums.